Tā, jauna diena, jauni darbi. Neku buldozers. Tur ir tā, kur var pastīties. Kur ir tas krustojums un kur ir ūdens ņemšanas vieta, ko es tur raku. Te ir buldozers apmēram. Viņi ber virsū smilti, kur es. Šeit izskatās, ka tālāk visi tie attālumi ir. Dzīvējā tuvāk viss ir. Ko rakšu grāvis? Viņi mēģinās tur nobērt to daļu. Es te izrakšu grāvis, cik augstnes virskārt ir vienā pusē līdz aplimi noņem, te bišķi mazāk. Pastīšos, kā man ties, vai nav viss sasals. Izskatās, ka dies, jo tie smilšēns, tad tev saplīsīs. Tas māls ir jārokaus, kaus arī diezgan dilst uz reizām nazis. Šitiem varbūt nevar redzēt, vai ko redzēt. Var redzēt, viss nazis ir ievās no tā māla, ka jāgriež tas māls sasalušais ir baigi nodili tagad, ka es raku to grāvi pa vakarā. Sākšu rakt grāvi. Tad jau parādīšu pēc tam, kā man izdevās viņu izrakt.
atkal grāvi izraku ceļā kreisajā pusē. Sāk parādīties gruntsūdens. Arī signāls diezgan daudzās vietās pazūd. Tā, te ir augstnes virskārta vēl, kur ir aplis. Jāizrok tas grāvis. Tad arī būs viss pagaidām. Tā, izrakšu tagad otru grāvi. Ko izraku otru grāvi arī, sanāk labo grāvi ceļa pusē. Gandrīz pie paša apļā bija. Jau kāds līkumiņš maziņš tas sanāca. Iepriekš aktais grāvis ir. Tur smilti jau kolēģi ir uzbēruši. Sāks pildīt granti augšā. Sākās mums te kaut kādas lietas. Neforšs laiks. Vējš var redzēt pēc kokiem diezgan spēcīgs. Ko es esmu jau ceļa beigās, aplī. Šeit vēl augstnes virskārt nav noņemta, tas izrakšu grāvi. Grāvis tāpēc maziņš. Tur nebija signāls atkal. GPS-am. Tas grāvis tāds, bet viņš tur diezgan maz seklas arī ir. Tāda zema vieta. Ko izrakšu šeit? Grāvis un tad arī viss darbība. Redzēs, kaut ko darīšu vēl te vai nedarīšu. Mēs tad redzēsim vēlāk. Pagaidām šādu misiju. Vai ko es braucu iekšā? Uz apli. Vai kur ir bijis lietas mums. Lija vienu dienu, paskaties kāds ūdens te, kāda kustība notiek. Tāpēc tur ir grāvi viss pilni ar ūdeni tur, tad līdz tam līkumam projām. Te vienkārši plūst ārā ūdeni. Caurtekai, ka jāieliek ir caurteka. Savādāk šīs viss ūdens te plūst un te vienkārši viss būtu noplūts. Līmenis droši vien arī pacelties. Trauma. Jā, un tad tālāk viss noplūks. Tādas lietas te ir tiem grāviem un ūdeņiem. Kaut kur iet, ja kaut kur iet tas ūdens pāri, aizbrauksim un pastīsimies, kas tur darās tagad. Pie tās, ja tur caurteka nav ielikti pāri ceļam. Pastīsies, kā tur. Tur nevajadzētu tik traki būt. Jā, reik, tur tālāk ir ūdeņš ņemšanas vieta. Reiku viss grāvis ir pilns. Ritīgs līmenis. Vajadzēja tur, parādīšu tur paplašinājums, pie bēdras vajadzēja caurteku ielikt un šitais ūdens viss būtu tecējis apakaļ uz to vietu, projām pa to grāvi. Lūdzu, bēdra arī pilna no visiem lietiem.
te jāizroka grāvit, to es izrakšu vakarā, lai sāk tecēt, savādāk te viss pārplūdīs. Jā, te līmenis ir krietni zemāks, ka pa kādu pusmetru kā minimums nevar izmērīt, ja gribās. Tā kā jā, šitais viss līmenis būtu aiztecējis, šitais viss ūdens būtu aiztecējis projām. Caur bedri izrakšu tur grāvi, lai tā ūdens prom. Tāds lietiņas te. Labi, te nav tik traki, bet tā dodamies iekšā taisīt apli pamatnē vēl bišķi palikās tur. Kur te arī pilns ar ūdeni. Ņemšu nost augstnes virskārtu un kods ekskavators un metīs no malas grunti. Tad mēs te darbosimies. Piepildīsim to apli. Tas posms vēl mīksts ir. Negribās te mīcīties pagaidām. Uztaisīs te apli, kur sausāks. Pēdās arī bijis slapš, grīmis nost. Un te pēdējā augsnes virskārta palika uz gabaliņš maziņš. Un noņemt. Uzcels aplim vidu augšā. Tad sākšu līdzināt uz sāniem. Ja līdz kaut kāds lietas vai kas, lai tecēts ūdens lejā. Tāds plāniņš. Pēc tam aizbērsim to bedri. Sanāks laiks.
lielāka vieta. 70 centimetrus vajag piepildīt. Tā sākšu te līdzināt, dampers vedīs klāt. Tad jau vēlāk parādīšu, kā tas izskatās. Kvāpelīts izskatās šādi jau smuki. Vēl bišķiņī maliņā palikt pievē. Būs gatavs. Turpinam darboties. Vakars jau nāk. Šodien mēs viņu piebērsim. Diezgan pamīgs cirte, bet nav tik traki. Bišķi nosūksies. Šeit smilšains. Te jau būs labāk. Galvenais, lai nelīs, nekrīt no gaisa nekas. Apaļš ir, ūdens tecēs lejā, ka viss kārtībā. Te ūdens turpina tecēt diezgan strauji. Līmenis ir pacēlies mazliet. Brauc iekšā pēc 2 dienām. Kur viss ledus ir nokrities, ūdens līmenis par 30 centimetri. Te vēl joprojām viss tek. Ūdens raka pilns tur ir. Pāri. Nu jau caurteku var redzēt. Caurteku. Tek viss tur prom. Ūdens līmenis nokrits, kaut kur tur aizgājis ūdens. Kā parasti tas notiek. Tas ir labi, ka nokritās ūdens līmenis. Grājos tik daudz ūdens. Ko esmu aplī? Tād izskatās pa dienas gaismu. Šeit vēl mazliet trūkst materiāls, kad 15 centimetri. Vajag šeit piepildīsim. Tad iesim ārā, kur ir bedri, un tad tur arī bišķiņ jāpieceļ augšā. Kaut kādi 50-60 metri jāpiepilda, un tad tur vēl jāpieslīpē tālāk. Tad arī pamatni plus mīnus būs gatava. Process notiek. To bedri pirms apli piepildījām. Vēl jāizlīdzina kaut kā 10 centimetri būs jau smilšai no grunta pāries pāri, tad jau būs forši. Tad sausāk, ka tur bišķiņi ieleņi, tur arī piebērs ar šito smilšaino un būs forši. Tā kā praktiski viss ir gatavs. Koreki izlīdzināja augsnes virskārtas kaudzes, kas te sānos bija. Tā arī tur visi izlīdzinājām. Kodas ekskavators arī tur darbojās. Koreki sāksim šito te taisīt pamatni. 200 metri palikuši. Šito uztaisīsim. Ar bērdu, smilti un grantu.
roboti strādā kopā. Nostums kaut ko lieko, kas būs, to es paņemšu nometīšu malā. Skatās, ka baigi daudz liekais nebūs. Lūk, strādājam ar buldozeru. Lieko materiālu es ņem nost, buldozers pēc tam nīt veidojās. Daudz ir, es arī pat vairāk ar uzmetām virsū, lai nesalīst, jo lietas lī, ka viss būs kārtībā. Zapli, jo tur vēl trūkst materiāls. Darbosimies, tad jau parādīšu, kā tu beigās izskatīsies. Nu, lūk, pēdējais posmiņš ceļa pamatnei, ka viss ir nolīdzināts, izlīdzināts. Buldzers atties tur man pēdējo lieko grunti. Nemaz tik daudz nesanāca. Tur ir daži čupas tērē, kur ir. Nav tik daudz, tā kā uzbēruši mēs toreiz diezgan pietiekamā daudzumā ar rezervīti mazliet pa šitiem 200 metriem plus aplis vēl. Tā kā viss baigi forši. Sāksim pildīt smilti un granti rītā droši. Tad jau būs viss darīts. Vēl jānorūlē šeit. Pastīsies, cik sablīvēsies un tad pildīs smilti. Viss gatavs. Es te atgriezīšos tad, kad būs jau smilts un grants uzbērti. Taisīšu maliņas, ceļu malas, jo vajadzēs pakraut šitam posmam smilti un granti damperos. Viņi vedīs iekšā. Tā kā tā, pagaidām.
kāplis ir piepildīts smilti un granti. Atbrauc te maliņas uztaisīt. Smuks te šitās ceļu malu uztaisīt smuku šitādi. Nebija te vēl bijis, jo es jau krāvu materiālu visu laiku. Tā izskatās. Šitais posmiņš man te jāuztais maliņas. Tāda arī viss pagaidām. Pēc tam jau ceļa apdari. Ar augsnes virskāri taisīs kaut kad vēlāk pavasarī. Nezinu, vai es te taisīšu, tad jau laiks rādīs, bet pagaidām viss šeit. Izskatās pats ceļa sākums. Kauss priekšā nevarēs redzēt, droši vien labi. Jau atbrauc pakaļ, jābrauc projām uz citu objektu. Tā, viss ceļš pagaidām paliek šādā stāvoklī. Atgriežamies kaut kad pavasarī. Sveiciens visiem! Beidzot vasara ir iestājusies. Daudz prasīja. Jums tur nav vasara, ir vasara, lūk, ir vasara. Lūk, arī ceļš. Kā izskatās vasarā. Šie video visi bija no janvāra. Video aprakstā to varēja redzēt, izlasīt. Lūdzu, augusts. Atgriežos uz šī ceļa, lai uztaisītu apdari ar augsnes virskārti ceļa pusē. Tā ka šeit jau ir izdarīts, šeit jau viens posms ir uztaisīts. Tad mums tur tālāk jāpabeidz ir taisīt atlikušiem ceļam. Tāds darbiņš te būs. Baigi sakritika tieši sanāca ierasties uz pēdējo sēriju šī ceļā. Un ko pastīsimies, kā te viņš ir pusgadu uzvedies. Kā tagad izskatās. Interesanti būs paskatīties. Lūk, pirmais līkums. Te vajadzēja piepildīt, tad tāda ielai bija. Viss turās, viss paši. Tā arī bija smilšainais posms. Nekam arī nevajadzēja notikties. Nebija māls tur bija vairāk. Aiz kilometru tur bija tie mālēnās. Lielās beļķis. Tad tur tā jautrība visa bija. Lūk, šī vieta, kur viss bija ūdenī. Ūdens vēl joprojām stāv. Kaut arī vasarē jau 3. mēnesis vasaras ir. Viņam tur nav kur aiztecēt tanī mežā. Tad zālīt vajag foršs augu, uzceļ malī nostiprinājusies. Redzēt caurtek, uz caurtek ar ūdeni. Kaut kāds līmenis ir nokrities, kaut kā 10 cm pēc caurteks var redzēt. Jā, šeit vairs nav augsnes virskārtas apdara vairāk. Šī bija tā trakākā vieta, jā, ka grāvis, caurteka viss ūdenī.
grāvis. Viņam nav kur aiztecēt tur tālāk. Tā arī tas ūdens te stāvēs. Šeit jau kilometrā atzīme, tādā līkumā. Šeit viss jau tika piepildīts ar māliem. Šeit bija zema vieta, tur jau arī tās lielās peļķes bija aiz līkuma. Tā te tagad izskatās. Peļķe. Šitos nobrauktos, šitien te izskalojumi nelieli. Šeit viss šitais rajons, šitais posms, viss bija ūdenī ar peļķēm. Te ūdens stāv, tāpēc, ka te bija iepriekš jau skaidroja, ka te ūdens arī stāvēs, jo te pēc reliefa bija dziļāka vieta un grāvis sanāk augstāk. Te mums sūknis stāvēja, pumpējam to ūdeni ārā. Lielākās peļķes, kur tā caurteka bija un grāvis ieiet mežā, te izskatās sauss. Grāvis te, protams, jāpatīra, viss ir. Otrā pusē arī jāpatīra, lai no turienes, no tās puses ūdens attek. Te izskatās diezgan sauss pie caurteks. Viss, protams, aizskalojies, tāpēc arī nekā te netek. Tur stāv ūdens. Izskatās. Lielajā peļķē. Tur ar tas grāvis dziļāks, tāpēc ar ūdens stāv. Diezgan labi šī vieta izskatās, zinot pēc tā, kā te bija. Šeit pēdējā taisne, līkums. Varēs pastīties par to barjeru, par kur stāstīju nesen video, ka nevar to malu izrakt. Pastīsimies, ka to barjeru varēs parādīšu, kā izstāst. Peļķes vieta, tur ir caurteka. Tur diezgan
paplūds no tā grāvja. Ka tur jāpaskalojies. Vai kur ir barjera, par ko es runāju? Ja kaut kas noslīdējis. Tā barjera, aizsarga barjera ir. Diezgan tek lejā pa to kalniņu, te tāds slīps, rak saskalots, tur tāds smilšaina gruns bija, rak saskalot pilnu trūbu, pieskalot. Tas nav forši, te arī viss. Bija mums te kaut kad nesen baigais lietas lielais, no turienes, ka nāk, no tā apļa, ka nāk lejā visi tie ūdeņi, tad skritums tās diezgan straušs, ka viss saskalots, tās smilts, te pilns, reko smilts. Te pirms ūdens ir, ka viss apstājies. Jā, ko darīt, mums jātīra. Tā te gadās uz tiem ceļiem smilšainajiem. Kur ir? Neko, būs jāsāk darboties. Redzēt, kā izskatās vasarā ceļš. Jāsāk būs taisīt, labot visi.